Re, viss ēters ir te! Jau nākamnedēļa atsāksies skolas gaitas, taču daudzās izglītības iestādēs katastrofāli trūkst pedagogu. Vakanšu skaits jau sasniedz gandrīz 2000, un tāpēc daudzām skolām atrast trūkstošos skolotājus līdz 1. septembrim, un iespējams arī ilgāk, būs neiespējami. Līdz ar to daudzās skolās jaunajā mācību gadā būs jārēķinās ar iztrūkstošām mācību stundām, apvienotām klasēm un pārgurušiem pedagogiem. Lai gan Siguldas valsts ģimnāzijā pirms pāris gadiem noslēgušies rekonstrukcijas darbi, mācību klases ir moderni aprīkotas un skolēni uzrāda augstus mācību rezultātus, izglītības iestāde pašlaik tik un tā meklē pedagogus vairākos mācību priekšmetos. Šis ir viens no mūsu matemātikas kabinetiem, kurš šobrīd, diemžēl, gaida savu skolotāju. Kabinets šobrīd stāv tukšs, gaida savu komandas jauno kolēģi un, diemžēl neesam nedz vienīgā skola Siguldā, kas ir šādā situācijā, nedz arī vienīgā skola Latvijā. Rudolfs Kalvāns, kā Latvijas izglītības iestāžu asociācijas vadītājs, RTV norāda, ka pilnībā nokomplektēts pedagogu kolektīvs pašlaik ir mazākumā Latvijas skolu. Un pat, ja tas ir izdevies, lielākoties tas ir krietni palielinot slodzes citiem pedagogiem. Direktoram samierinoties ar šo situāciju, viņš vienkārši iespējams šo vienu konkrēto X vakanci it kā nenopublicē, it kā viņam nevajag, bet īstenībā, ideālā pasaulē viņam vajag. Ogres centra pamatskolā pašlaik akūtākā vakance ir trešās klases audzinātājs. Lai bērniem nākamnedēļ notiktu mācības, procesu nāksies rūpīgi pārplānot. Esam varējuši ar saviem resursiem izlīdzināties, protams, lai varētu nodrošināt stundas un visas pārējās lietas, un arī ir piestiprināts audzinātājs, taču tas ir pagaidu risinājums. Tad, kad runa ir par sākumu skolas bērniem, kas ir maziņi, un jo sevišķi, ja tie ir pirmklasnieki, tad tas ir, man šķiet, katra skolas direktora ļoti sāpīgs jautājums. Visgrūtāk skolās ir piesaistīt matemātikas, fizikas un īpaši jau ķīmijas skolotājs. Arī Mīsas pamatskolā Bauskas novadā vēl pērn ķīmiju pasniedza studente, kura nu izvēlējusies krietni ienesīgāku darbu. Nelielajā lauku skolā trūkst arī krievu valodas skolotāju un sociālo pedagogu. Direktori RTV norāda, laukos esot grūtāk sabalansēt pedagogu slodzes. Būtu risinājums tādā, varbūt novada kontekstā vai... ka varbūt šie speciālisti pa tām mazajām skolām vienā dienā brauc uz vienu skolu, otrā dienā brauc uz otru skolu. Izglītības un zinātnes ministrijā savukārt uzsver, ka vakanšu problēmu skolās vienā dienā neatrisināt, bet esot izstrādāts plāns, kā šo problēmu risināt. Manuprāt, šis izpeļņas princips skolotāja profesijā ir ārkārtīgi negatīvi ietekmējoši, proti tādēļ, ka viņš ir spiests vairāk uzņemties, lai vēl labāk nopelnīt, un savukārt tas ietekmē, protams, pārgurumu un arī šo izdegšanas sindromu. Savukārt, Rudolfs Kalvāns vēl norāda, ka pedagogu trūkums skolās ir gadiem ielaista problēma. Tas ir zemais profesijas prestižs, atalgojums un nesabalansētās slodzes, kā arī steigā ieviestais jaunais mācības saturs, pienācīgi nenodrošinot mācību līdzekļus. Daudz vietas pedagogiem nāks saskarties arī par uzstājīgu vecāku attieksmi. Laura Jansone, Raivo Sarlainens, Vidzemes televīzija.